Labrīt! Es tiešām no sirds priecājos par to, ka šodien Dievs mūs māca savām patiesībām, un tās patiesības var tiešām pielietot dzīvē, un tu redzēsi, ka būs ļoti labi rezultāti. Dievs māca mūs lūgt, Dievs māca mūs pareizi ticēt, lai tiešām ticība viņa varētu darboties savā spēkā. Ticība, tas ir tas, kas mums ir dots, un tas ir tas, kas arī mūs virza uz priekšu. Tātad mēs esam pārliecināti par neredzamām lietām. Mēs ticam tam, ka Dievs šodien dzird mūs, un mēs nākam pie viņu, mēs lūdzam, un zinām, ka Dievam ir viss. Viņš ir stiprs par manu miesu, par manu garu, par manu dvēseli, un viņš var darboties šajās dzīves jomās. Jēkaba 1. Nodaļā no 6. līdz 8. pantam. Bet lai viņš lūdz ticībā nemaz nešaubīdamies, jo kas šaubās līdzinās vēja dzītam un mētātam jūras vilnim, jo tāds cilvēks, vīrs ar dalītu dvēseli, nepastāvīgs visos savos ceļos, lai nedomā, ka viņš no tā kunga ko saņems. Kādu labu laiku atpakaļ manas sievas ģimenē notika tāds gadījums, kad Feģa, viņš pamanīja, ka viņam mati krīt laukā, jo bija pagaistas Černobiļas lietus, un arī tajā laikā daudziem nogāja no galvas mati, un arī Feģam atnāca šī te nelaime dzīvē. Un tad mamma teica, nu ko Feģiņ, ka viņam bija pavisam kaut kādi laikam 9 gadi, un viņš jau zināja par Jēzus Kristu, un viņa saka, nu ko Feģiņ, ka brauksim uz slimnīcu? Viņš saka, nē, es ticu, ka Jēzus Kristus mani var dziedināt. Viņa saka, labi, bērni, nāciet šurp, mēs lūksim Dievu, un viņa nostājas un lūdza Dievu. Un pēc lūkšanas Feģa saka, es redzēju Jēzu, viņš bija viss tā noraudājies, māte jautā, kā tu viņu redzi, kāds viņš izskatē? Viņš saka, es redzēju viņu tādās baltās spožās drēbēs, nākam pie manis, un viņš teica, Feģiņka, neraudi, es tevi dziedinu. Un visu, ko lūksi, tu saņemsi, ja tu lūksi ticībā. Viņš saka, es vēl redzēju arī trepes uz debesīm, un eņģeļi gāja uz leju, uz augšu. Un tu zini, tiešām pēc šīs te lūkšanas, trešajā dienā, Feģam izauga jau tāds ezītis, ja? Un viņam ļoti, ļoti tagad ir tādi mati, tādi blīvi. Tāpēc, lai Dievs svētī mums ticēt, uzticēties, nākt pie viņa ar jebkādiem jautājumiem, zinām to, ka Dievs spēj svētīt, dziedināt, stiprināt finansiāli, arī sūtīt mūsu viss, kas mums ir nepieciešams, tikai nešaubies, un Dievs darīs brīnums tavā dzīvē. Mans mīļais kungs, es pateicos, ka tu esi tas, kas atbild bērniem uz viņu tādu uzticīgu lūkšanu. Es pateicos, ka tu dzirdi, es slavēju tevi, es lūdzu Tev, Dievs, man svētī arī šo cilvēku, viņa problēmā, varbūt slimībā, varbūt finansiālās grūtībās, kaut kāds jautājums dzīvē, kurš ir jāatrisina. Es Tev lūdzu, Dievs, man svētī un palīdz, lai tiešām ir stipra paļāvība uz Tevi, Dievs. Es lūdzu Jēzus vārdā. Paldies Tev par visu. Esi godāts un slavēts. Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Āmen. Uz redzēšanos.